Latvijas un Igaunijas attiecības ir ļoti ciešas, tomēr tās vēl var stiprināt. Šāds viedoklis izskanēja šodien abu valstu prezidentiem tiekoties. Igaunijas prezidents Alars Karis ar kundzi Sirji Karisu ieradās valsts vizītē Latvijā. Vairāk ziņo Ina Strāstiņa. Augstu mastā pie prezidenta pils Latvijas un arī Igaunijas karoks. Tuvās kaimiņu valsts prezidents sagaidīts ar svinīgu godasardzi un pavasarīgi siltu dienu. Alars Karis Latvijā darba vizītēs ir bijis vairāk kārt, bet šī ir viņa pirmā visaugstākā valsts vizīte uz kādu no ārzemēm, un tam izvēlēta tieši Latvija. Noskaņa gaiša un cerīga, jo Igaunija un Latvija ir uz viena viņa, gan par to, kā būt blakus un vienai otru atbalstīt pat labā nemierīgajā pasaulē, gan par kādām vērtībām iestāties Eiropas un globālajā līmenī. Un pēc svinīgās sagaidīšanas ieraksts viesu grāmatā, un tad sarunas, un temati ir daudz. Gan abu pušu ekonomiskās attiecības, gan atbalsts Ukrainai, gan vasarā kaimiņu valstī Lietuvā gaidāmais NATO samits. Un te kā vēlāk, tikoties ar žurnālistiem atzina Latvijas prezidents Egils Levits, abas puses cer sagaidīt lēmumu par NATO austrumu flanga stiprināšanu. Un gan Igaunija, gan Latvija atbalsta Ukrainas pievienošanos. Latvija un Igaunija ir pasaulē lielākās Ukrainas atbalstītājas pēc iekšzemes koprodukta. Un tas apriecina, cik ļoti nopietni mēs ņemam šo Krievijas karu pret neatkarīgu demokrātisku valsti Ukrainu, un cik ļoti nopietni mēs ņemam gan šo drošības jautājumu, drošības situāciju. Igaunijas prezidents atzina, ka šajā ziņā ar Latviju ir pilnīgi vienota pozīcija, bet atslēgas vārds un arī drošības garants šajos laikos ir abu kaimiņu ciešākas saiknes un savienojums starp cilvēkiem. Ir grūti saprast, kāpēc, piemēram, ar Igaunijas digitālo recepti var iegādāties medikamentus Portugālē, bet tas nav iespējams Latvijā. Un mēs kopīgi strādājam, lai tas kļūtu iespējams. Šis cēlums, pie kura šis pārrobežu risinājums ir ieķēries, ir jāizrauj, lai Igaunijas, Lietuvas un Latvijas datorsistēma savstarpēji atbalstīt identifikācijas kartes un elektroniskos parakstus. Un jādomā, kā datu apmaiņu starp valstīm izmantot mūsu abu labumam. Igaunijas prezidents apmeklēja arī nozīmīgā dzelzceļa savienojuma Rail Baltica būvlaukumu, bet Latvijā kopumā uzturēsies 3 dienas. Ar uzrunu uzstāsies arī Saeimā, apmeklēs Ādažu militāro bāzi Inčukalna gāzes krātuvi un dosies arī uz Valmieru. Ina Strazdiņa, Ingus Graudiņš, Olavs Peršavīts, Latvijas televīzijā.